Ar katru gadu pieaug Dobeles autobusu parkā kursējošu autobusu uzturēšana un apkope, tāpēc uzņēmuma Dobeles autobusu parks vadība, rūpējoties arī par pasažieru ērtībām, uzsākusi vecu autobusu maiņu. Dobeles autobusu parks tika papildināts ar diviem jauniem mūsdienīgiem autobusiem. Dobelnieki jau ir paspējuši novērtēt jaunos autobusus un atzīst, ka tos pat nevar salīdzināt ar iepriekšējiem. Tagad cilvēki savās ikdienas gaitās dodas daudz lielākos un komfortablākos autobusos. Jauns taču, un tik ļoti skaists, un tik daudz vietu. Nu, nav, tur prieks vien ir. Protams, taču ērtāk ir vairs ne, cilvēki tā vairs ne. Tagad jau mazāk, bet kad brauc uz dārziņiem, tad jau ļoti daudz cilvēku. Bet tagad jau visi saiet. Pirmkārt, manam bērnam daudz ko mainīja. Tas, ka brauca mazais autobus uz Dobeli uz skolu veda bērnus, bija ļoti par šauru. Tagad bērni var piesēst, kā arī cilvēki, kuri brauc uz darbu, vairs negrūsta viens otru. Silti, logi lieli, patīkami braukt tīrā autobusā. Iepriekšēju autobusu nomaiņa bija nepieciešama ņemot vērā arī ekonomiskos parametrus. Pirms tos iegādāties uzņēmums veica arī tirgus izpēti. Vecajiem autobusiem mēs veicām tādu ekonomisku analīzi, analizējām degvielas patēriņu un remontu izdevumus un sapratām, ka tie ir par lielu. Un arī viena autobusa vecums bija gan iespaidīgs un tāpēc ekonomiski pamatots bija mūsu lēmums, kad ir jāpērk jaunu autobusu vai arī jānomā. Šajā gadījumā izvēlējāmies nomu. Iegādājoties jaunus autobusus, mēs cenšamies izveidot maršrutus tā, lai autobuss tiktu maksimāli nodarbināts. Arī izveidojot jaunos reisus, kas mums ir no 1. Oktobra. Lai apgūtu jaunu autobusu tehniskās iespējas, Dobeles autobusu parka šoferiem bija jāaiziet apmācības Tallinā. Dobeles autobusu parka pārstāvji teica, ka šobrīd izskata iespējas papildināt autobusu parku ar vēl jauniem autobusiem.